Re! Viss ēters ir te! Latvijā veidos pilnīgi jaunu e-veselības sistēmu. Tā šodien paziņoja veselības ministre Ilze Viņķele. Tā kā tiek pārtraukta esošā sistēmas trešā kārta, jāatsakās arī no 5 miljonu eiro liela Eiropas līdzfinansējuma. Taču ieguldīt kroplā sistēmā neesot jēgas. Esošā sistēma turpinās nodrošināt tikai e-receptes un e-darba nespējas lapas pakalpojumus. Nacionālajiem veselības dienestam uzdots nodrošināt šīs sistēmas darbu līdz brīdim, kad tiks izstrādāta jaunā e-veselība. Līdz ar to beidzot ir sadzirdētas daudzās sūdzības, ko pauda ģimenes ārsti, aptiekāri un pacienti. To nākamo e-veselību, kas patiešām ir vajadzīga, gan elektroniskā rindu vadība, pieraksti un pārējais, to tad mēs būvējam no jauna, neatkārtojot varbūt tās kļūdas, kas ir tikušas pieļautas. Novērtējot, cik tā e-veselības māja ir droša, mēs nolēmām, ka tomēr prātīgi būtu neko papildus nelikt virsū, lai tas viss turpina funkcionēt ātrāk un ērtāk. Divu mēnešu laikā tiks sasaukt lietotāja darba grupa, lai noskaidrotu, kādu sistēmu viņi ir gatavi lietot. Un tad sāksies darbs pie tās izstrādes. Atgādināšu, ka līdz šim e-veselības izveidē iztērēti 14,5 miljonu eiro. Ar tās darbu nebija apmierināti ne pacienti, ne ārsti.